turpināsim tematiku. Tu raksti iekšā jau, ja? Cik ātri. Nepamanīju. Tātad turpinot šo tematiku par garīgo cīņu. Kas ir garīgā cīņa? Vēl vienreiz, jā, lai būtu skaidrs. Garīgā cīņa tā ir principā grēka nožēla. Bībeliski tā ir grēka nožēla. Cīņa ar savu lepnību. Savas lepnības 8 punktiem. Vēlreiz pārēsim pāri, kas tie ir 8 punkti. Visa bauslība ir vērsta pret šo lepnību. Un konkrēti, kas tas tāds ir, ko zināja visi kristieši tajā laikā? Konkrēti. Ēšanas ir atkarība, iekāra, ja? Mēs parastam ēdam vairāk kā vajag, ja neticat paskatieties spogulī, uz savu speķīti, uz saviem želējiem un tā tālāk, ja? Tie, kas netic, es jau, man jau nav tāda ēšanas atkarība un tā tālāk, ja? Ir tāda, kas netic, kā tu tur grēki, ko tu tur runā, es uzturu savu ķermeni, tikai spogulis kaut ko citu parāda, ne? Otrais, intīmā daļa, ja, fantāzijas, ir, teiksim, sievieši saka, kur tu te jau ne tie vīrieši, tur jau tie jau tās filmas, tur skatās, viņi tur tīksminās, siekalojās uz ielas, tur, ja, tā un tā, kāds jau te tā norādīt, sievietes nav labāks, pastieties, kāds špakteņi tiek uzklāti jau uz sejas, kā tas drēbs viņu vēl priekš kam, vai tad viņam tas ir ērtības apģērbs, ka tas ir ērti ar augstiem papēžiem staigāt, ļoti ērti ar augstiem papēžiem, visi džeki staigā zem, bez papēžiem tādiem, ja, man ir ērti ar augstiem papēžiem, ka viņi iet šitādi kā tā. Tā izskatās vīrieši acīs, sievietes ar to neredz, protams. Un matu pīns, jā, un tā, kas tas tāds ir, jā? Otrais grēka mezls, kurā krīt, lai tavu matu pīni ir tavu tikumu Dievu priekšā, jā? Tavs rots, lai tikumu visu pirms. Tikai dīvaini, kad cilvēks ģimene, jā, vīra priekšā kaut kā vairs neuzpucējās. Cenšās priekš citiem, bet ne priekš vīri, kaut gan vajadzēja būt otrādi. Priekš vīri vairāk censties ar priekš sabiedrības, tur nevajag tik daudz špakteli klāt un visu. Priekš vīri, jā, tu uztais tā, jā, lai vīram būtu patīkam pastīties, lai viņš tev vairāk mīlēt, samīļot un tā tālāk. Bet tā tas nenotiek, parasti vīri klātbūtnē kaut kādās halātos staigājam, tur ilgviņos, jā, un visi ruļļi, kaut kur te ir rullis, un tad tur vēl kaut kas, tās drēbes tādas, jā, nesaprotams, un kā mēs tur staigājam, jā, un mēs tam, jā, tie vīrieši, tie jau tur tādi, ne, ar otrajā krīt, es jau ne. Jā, nāks vajag uzpucēt tur laka, jā, un bez tam iet māši, tā, jā, tur žāvē laku, jā, un šitā iet. Kāpēc sabiedrībā tā nevar iet? Uzkrāsot sabiedrībā? Jā, tā nē. Vīrs melns un maziņš. Bībeli, ko saka? Jā, vīrs ir kungs un saimnieks tavā ģimenē. Tur šitos te tais, jā. Un kaut kādus rullis priekšā un pakaļā, jā. Kas izrāds ir? Labi. Ieskrējos nomi. Ejam tālāk. Trešais grēka mezls. Mankārība. Tās ir visādi veidi izpausmes. Ceturtais dusmas. Tur ir ļoti daudz apakšpunkti, bet mēs tā uztīksoja augstprātība, kas ir, jā, aizskaitinātība, aizgrābtība, jā, iespaigi baigi, jā, baigi foršā mašīna, baigi labā, es nezinu, kas, man skārīgiem cilvēkiem, baigi labais īpašums, man arī attiecās to, visi es eju vēl divās darbavietās un tagad pelnīšu naudu, strādāšu, ekonomēšu, jā. Būšu tāds sīkstuls, jo man taču jāietaupa naudu, kāds kredīts neņemšu, es esmu gudrāks par visiem, jā, un tagad tur īpaši mantas kā arī tev dzēni, jā, tevs dzīvesveids izmainās, un tev laika nav ne uz baznīcu aiziet, nebūt savā ģimenes lokā, nav laika ne parunāties, jā, cilvēcīgi neiet runa, ka tev tur jārunā par garīgo tematiku. Tā ir mankārības tāda. Tās ir mazas detaļas, jā. Tā ir vesela tēma patiesībā. Piektais, kas bija noskumšanas, bēdas, ja, saskumšana, ilgas pēc pagātnes, vecos laikos, kāds man mopēds bija. Tikai pasaka, kas pa mopēdu Rīga 13, visiem bija, kas pa mūs, ne? Bet vecos laikos, kā es braucu ar mopēdu, ja? Ir vienalga, kas tāds būtu, vecos laikos to vai šo darīja. Kas tas tāds ir, jā? Tās ir tās bēdas. Pirmīs bija dusmas, jā.
4. bija dusmas, un 5. ir bēdas, skumjas, noskumšanas, ilgas pēc pagātnes. Jā, pa dusmām laikam nepakavējos, jā. Dusmas. Nu jā, tur vispār viņiem ir 3 veidām dusmām. Atriebība, tā skaitā, dusmas, kad ir cenas lielas, jā, un cilvēks dzīvo nelaimīgs, dusmas, kad priekšnieks mazu augu samaksā, lai gan tu tur sirdi un dvēseli ielika. Un tā tālāk, kas te ir tās atkarības, verdzības, iekārs, jā, no kurām mums jātiek vaļā. Un tur ir, protams, arī nepiedošana, jo dusmoties var te, kad ir arī nepiedošana. Tas ir liels spektrs. Un Dieva vārds, Dieva baušana māca, lai mēs Dievs nedzīvojam. Tā bēdas bija. 6. grūtsirdība, krievisku, tas būs unīņie. Grūtsirdība, tas arī baigais spektrs, jau nomāk, garlaicība tā jāsaka. Tur ir garlaicība, nomāktība, nemiers, slinkums, tur kaut kā 2 grāvi, vai nu riktīgs slinkums, neko negribās, vai gluži pretēji mājās mieru nosēdēt, jā, tas ir tas grūtsirdības, 6. grēka mēdums, 7. godkāre, kur ir liekulība iekšā, un tad ir lepnība, tā jau ir neticība totālā mērā. Tu netic, ka tu, kaut tā elementāri, ka tu netic, ka Dieva vārds saka, ka tu esi grēcīgs, un vēl tu teiksi, kurš es esmu grēcīgs, es neko tādu nedaru. Galvenais jau ticības sirdī, es starp citu kristīgā pasaulē arī daudz tādi šitajā punktā krīt iekšā. Nu, es jau neko nedaru, tas sāns, tas ir tā draudzi jau, mēs te vienmēr ar tiem grēkiem, grēku nožēlu ņemamies, jā, bet mūsdienu draudzēs, kristīgā pasaulē, ir tāda attieksme, ja, kas tāds ir neticība, kā Dieva vārdam, kurš saka, ka esi, kā sārņēns drēbs, jau viņš rakstīts, ka tu esi netīrs, nešķīs un pat tālāk. Un noteikti palaižām visus tos pants, kur rakstīts, kur svētie bija pazemīgi. Kā Pāvils, jā, neesmu Dieva žēlastība un tā tālāk, ko es jau minēju pirms tam. Labi, kāpēc es to saku? Mēs it kā visu zinām šos Dieva paušus un tā tālāk. Gribu rezumēt to, ko jau mēs pētījām, skatījām garīgās cīņas, tās nodaļas, tās pirmās, ja, kur mēs visu laiku pieskaramies. Mēs principā konspektējām tos padomus, ko Dievs svētie tajā laikā un kā viņi saprata ticības mācību. Mēs vienkārši to konspektējam, soli pa solītim, tāpēc, ka tam ir liela nozīme, jo Dieva vārds tomēr māca, ka pestīšanu var zaudēt. Protams, es zinu, ka lielākai daļai to dzirdēt negribās, tāpēc, kad saka, tā kā jātic Dievam, ko tad, ja netic Dievam, tad tur ir, tad tev nav pestīšanas, ja. Bet mēs jau labi zinām tos pants, ja tavu roka grēku un tu neko ar to nedari, ja, tad tu uz vēl to pat Jēzus teica, nevis es un ne apustuļi, ne cits svētie. Tā kā pestīšana var zaudēt, kurā brīdī, to mēs īsti nezinām to robežu, bet viena, ko mēs zinām, ja tu paliec bezatbildīgs pret savu dvēseli, ja tu paliec bezatbildīgs un nedzīvo grēku nožēlā līdz mūža galam, tāpēc, ka tas spektrs Dieva darba lauciņš ir milzīgi liels. Iziet kaut vai šos 8 grēkus mēzus. Pat nezinot šos 8 grēku mēzus, es domāju, katrs cilvēks zina savus dominējošās atkarības, dominējošos grēkus. Katrs mēs zinām savā iekšpusē, ko vajadzētu pamainīt, bet mēs nemainām, vai nu arī esam slinki, vai visādi iemesli. Ja? Tāpēc, ka varbūt esi saindēts ar to, ka galvenais tic. Jo ir daudz cilvēku, kas saindēts. Es arī biju tajā līmenī kādreiz, biju saindēts. Galvenais tic. Tas nekas, ka es tur bišķi pagrēku, un es jau netiek vaļā, nevis jau nevar būt svēts. Ja? Un tad mums ir tādi argumenti. Kaut gan Bībelē ir argumenti, ka var būt tik svēts, ka tu nenomirst. Ēnoks nenomira, Marija runā, ka viņa arī nenomira, to zinātnieki strīdās un Bībeles pētnieki strīdās, kā tur īsti bija, viņa nomira vai nenomira, Jēzus māte Marija, ja. Elija nenomira, tik svēti var dzīvot. Tā tu saka, nevar dzīvot, ja. Pāvils tik svēti dzīvo, ka dzīvoja pārdabīgu dzīvesveidu. Apostols Pēters dzīvoja pārdabīgu dzīvesveidā, tu saki, ka svēti nevar dzīvot, tāpat esi grēcīgs. Teorētiski, juridiski tu esi grēcīgs, ir pie kura nosacījuma. Pat svētais Jesei brēcis, es esmu grēcīgām lūpām, es esmu dzīvojis starp grēciniekiem, es esmu grēcīgs un nešķīs, ja, un tad viņam to ogli iedev, ja, lai šķīstītu viņu no tiem grēciņiem. Svētais Jesejs, kurš bija
Vārdi tiešām nozīmē svēts. Paņem Abrahāmu, paņem Ievu, gatavs pelnos un dubļos tur sēdēt. Svēti cilvēki. Un ja mēs sevi attaisnojam, lai negrāk, lai būtu tādi bezatbildīgi attaisnojot par to, ka neviens jau nevar izpildīt Dieva baušļus, tad man jautājums, par kam Dievs deva baušļus, lai tu to ieraudzītu, ok, labi, lai tu ieraudzītu, bet ne tikai. Tas ir, lai tu viņus izpildītu, jo kas tur viņa baušļus, tas dzīvos, tā ir rakstīts, jā. Jo ticība vienmēr saistās ar paklausību Dievam, sevis aizliekšanu, ar grēka nožēlu. Tāpat romiešos teikts, kāds iespējams pateiks, ja? Mēs jau par to esam runājuši, bet vēl vienreiz. Lai mums tas iesēžās pamatīgs sirdī. Romiešos kā kādi teikts, ja? Kas piesauks tā kunga, taps izglābts. Ne tikai romiešos, man liekas, apsveri darbus arī tas bija kaut kur, man liekas, figurēt. Bet te iet runa par normālu piesaukšanu, ka tu ieraugi savu grēcīgumu, ka tu ieraugi to, ka tu neatbilst, pilnīgi 100% vispār nekur neatbilst pēc Dieva prasībām, Dieva standartiem, pēc Dieva baušļiem, tu nekur neatbilst. Un tā, kad tu piesauc tā kunga vārdu, tajā brīdī tu glābies ar cerību, ka tu to vari mainīt, ka tu vari paklausīt Dievam, ka tu vari būt paklausīgs Dievam. Ja tev ir cerība būt paklausīgam Dievam, iet uz baznīcu, interesēties par ticības mācību, studēt Bībeli, ja? Viss ir kārtībā. Tiklīdz tu to pazaudē, tu paliec bezatbildīgs, tiklīdz tu aizmirsti savus grēkus, tu paliec bezatbildīgs. Jo, ja tu grēkus aizmirsti, tu atkal krāpsies tiem pašiem grābekļiem. Un tad, kad tu piesauc tieši no tādas pozīcijas, Dievs, man ir vajadzīgs glābēs, tu taps izglābts. Ja tu piesauc no tādas pozīcijas, paskaties pie krusta, kas karājās. Viņš redzēja savu grēcību, viņš pat evaņģelizēja tam otram noziedzniekam. Viņš ko teica, ja mēs par saviem darbiem esam pelnījuši nāvi, bet šis te Jēzus, viņš nav pelnījis, ja kas tāds bija grēka nožēla. Viņš teica, piemīt mani savā Dieva valstībā. Viņam bija tāda gatavība uzticēties Dievam, ja viņš kaut kādu iemeslu pēc būtu izglābies no tā krusta fiziski. Viņš būtu tas cilvēks, kas būtu draudzē katru dienu, izzinātu šo ticības mācību, izzinātu savu pestīšanas ceļu. Tā kā neesam pavirši, ja, pret to, kas Bībelē rakstīts, ja, lai tas nav kā maģiskais pantīši piesauc Jēzus vārdu, jau viss ir kārtībā. Nekas nav kārtībā, ja tev ir vārda piesaukšana neatbilstoši Bībelē, kas tur tika ielikts iekšā, ka tas tika rakstīts. Jā, labi, es to pateicu, jo es tā kā gribu turpināt to garīgo cīņu. Rezumējot tātad to, ko mēs jau pirms tam runājam par garīgo cīņu. Tur, ko mēs sapratām, ja? Es ceru, kaut nedaudz kaut ko sapratām. Tur bija tas, lai nepaļaujās uz sevi, bet uz Dievu. Ja? Atceramies. Un tāpat laikā, kādā veidā aizliegt sev un krustu praktizēt. Tad sanāk tā kā pretruna, zin tā. Un te tā ir gudrībai jābūt. No mums tiek prasīts, ko mēs varam izdarīt, ja? No mums ir prasīts neatlaidība, paklausīt Dieva vārdām. Un tad, kad to mēs darām, paļāvībā uz Dievu, Dievs nāk un palīdz mums. Jo pastīsimies mēs pantus, tā. Pastīsimies dažus pantus. Jā, vēl pirms tam, jā, pieņemsim, lai tas apstiprinātos kaut vai par Esteri, jā. Esteres grāmatī, kas ir lasījuši, būsiet ievērojuši, ka viņi nesēdīja mājās un nelūdz Dievs, ja? Neiznīcina mūsu tautu un viņi nelūdz. Viņa no savas puses, ko varēja darīt, viņa darīja. Un Dievs līdzdarbojās un palīdzēja, visu tautu tika izglābta. Tur nebija kaut kāda tāda bezatbildība, ka tu tagad esi ticīgais mājās, tur noskaidri tēvreiz, kuru pats nesaproti un sirdīgi tic, jau uz baznīcas nē, jau pa ticības lietām neinteresējies. Tur nebija tāda bezatbildība. Tur bija konkrēta rīcība to, ko viņi varēja izdarīt, un viņi izdarīja. Un Dievs viņu svētīja. Paņemam arī Abrahāmu. Viņš jau nesēdēja mājās. Dievs saka, izēja, ja, no savas cilts, izēja no savā mājām, no savu īpašumu. Viņš saka, Dievs, tu kam tu šo svētīt? Vai tu neesi Dievs, tu šo svētīt, vai ne? Viņš šitādas filozofiju nepieļāva. Viņi vienkārši bija paklausīgi Dievam. Tagad mēs paskatīsimies
Jāņa evaņģēlijā 15. nodaļa no 5 līdz 7. Es esmu vienkoks, jūs tie zari, kas manī paliek, un es viņā tas nes daudz augļu, kas tie pa augļiem, ne jau banānu un tur mandarīni, noteikti ne par tiem iet runa, bet tur iet par atgriešanās augļiem, ja? Atgriešanās augļiem, jo bez manis jūs nieka nespējat, un te kāds šito izrauj no visu kontekstu, kas ir rakstīts, tu gribi, lai es tur eju un daru, ņemos, cīnos tur grēkiem, arī kur rakstīts, bez manis nekā nespēja, tu pamēģini šito pateikt, tajā dienā, kad Dievs teiks, ne katrs, kas uz mani sauc, tajā dienā ies Dievu namā. Iedomājies, ja, ka viņi pateikt, Dievs, bet tu jau teici, ka bez Dievs mēs nespējam, mēs pat uz baznīcu gājām, mēs pat vakarēdien pieņēmām, mēs pat lūdzām par slimajiem. Un Dievs saka, es jūs nepazīstu ļaunu darītāju. Kas tie par ļaunu darītāju? Ot šeit ļaunu, šeit sirdī, neesi cīnījies, neesi bijis grēka nožēlā. Ja? Un tagad šito pantu pateikt Dievam, ja? Tas būtu baigais absurds. Pasaki Jānim Kristītājam. Jānim Kristītāji, tu saka, nesiet atgriešanās augļus, ja? Nožēlojot grēkus, jo Dievu valstī tu klāt ir pienākusi. Tu pasaki Jānim Kristītājam, ja? Kurš bija Dieva cilvēks, pateikt viņam, tu mums liec darīt to, ko Bībelē rakstīts, kad bez manis nespēja nenieka. Galvenais ir ticība. Tu mums uzbāzies, lai mēs atgriežamies no grēkiem. Galvenais ir ticība. Es tagad Dievam ticu, un staigāšu vilpodams. Un pasaka šito te tiesas dienā Dievam. Es grēkošu, Dievs ir pagrēkošu. Es jau neteiktu, vai es pagrēkošu. Tas man patīk baigi pīpēt, patīk baigi cer, patīk netiklīgi, ļoti netiklīgi patīk. Meitenes ārprātīgi patīk, jā, un dažām meitenēm puiši baigi patīk. Bet es netieku to galvā, bet man ir ticība. Man ir ticība. Ot pamēģini tiesas dienā šitādu kumaidiņu nospēlēt. Tā atrausies, ka tikai jau šeit atrausies pa saviem grēkiem, jau tagad tu ciet veselības problēmas, nabadzība, kas tur vēl īpašuma problēmas, ja, kaut kāda. Jau tagad atrausies, kur vēl mūžībā? Tiesas dienā. Tātad, to, ko mēs runājam, ja, te ir jābūt, jāsaprot, ja, ka mēs paļāvībā un ticībā uz Dievu cīnamies pret savām iekārēm, cīnamies pret savu lepnību, pret šiem 8 punktiem, ko jau es visu laiku pareizi atgādinu jums, ja? Un tur apakšpunkti vēl ir vairāk. Tur studējiet, pētījiet šitās lietas. Neaizmirstiet savus grēkus. Citādi atkal ar to pašu grābēju papīru dabūs. Līdz ar to neatlaidīgi, ja? Esam paklausīgi Dievam. Un nerausim no konteksta, ja, kad redz, es ko nespēju bez Dieva, ko tad es tur nabaks, ja, es esmu nabaga nožēlojumais grēcinieks. Un zini, kas notiek ar tādu nožēlojumu grēcinieku, kas paņēma šito pantu izrāvu no visa konteksta, viņš apraksta savu talantu. Dievs, es baidījos pazaudēt to ticību maziņu, kur tu man devi, es apraku, es neko nedarīju, es tāpat sirdī ticēju, es jau lūdzu Dievu, tur paklusot, tur vienmēr pirms gulētiešanas, ka neredz, es jau vienmēr noskatīju tāvreiz. Un viņš to ticību, tās spējas šo brīvo laiku pat, ja, kur varētu veltīt, lai apgūtu ticības mācību, viņš vienkārši ieraka zemē. Un nāca Dievs, un ko viņš teica, viņš pat skarbi pateica, šo plēdīgo kalpu atdodiet mocītājiem, vai kaut kā tā iemetiet tur tumsā, ja? Izmetiet viņu ārējā tumsā. Mocītājiem atdodiet, kaut kā tā, ja? Tas nozīmē, līdz pastarēja dienai, ja tie cilvēki, kas aiziet bojā, viņi jau nonāk ellē. Pēc tam elle ar visiem tiem sabiedrotiem tiks iemest ūdens jūrā. Labi, tā ir tāda, ja? Tā kā te nebūs nekādi attaisnojumi. Neviens nevarēs attaisnoties, arī tās 5 negudrās jaunās, kas neiegāja mūžībā, viņas arī nevarēs attaisnoties, ka es to darīju, šito, ja? Kāpēc? Grēka nožēla nav, kas saistās ar atgriešanās augļiem, kas saistās ar garīgo cīņu. Nav, viss, soļo zeli. Tu teici, ka pestīšana nevar pazaudēt. Bībelē tomēr rāda, ka var pazaudēt pestīšanu jaunos. Kas tie bija jaunos, 10 jaunos? Viņas visi bija ticīgās. Tāpat kā tie ticīgie, kas neiegāja. Tā kā Dievs teica, es jūs nepazīstu, ja? Atceramies to pantu. Ne katrs, kas tajā dienā sauks uz mani, neies Dievu valstībā. Viņas arī tur viena daļa ticīgie neiegāja. Viņi pazaudēja pestīšanu. Ārēji viņi bija ticīgie. Ārēji viņi gāja uz lielām sapulcēm. Tiešām lielām sapulcēm, kur zīmes un brīnumi iespējams notiek, jā. Bet personiskā dzīvē bija problēma. Tikai plika ticība, tu tālu, kur netiks. Tu aizies uz vēl.
Tā, tad nākamais, kur mēs pastīsimies. Lūkas evaņģēlijas 7. Lūkas 7. Un tur, Lūkas 18 un 27. pāntā. Te ir tas, ko es runāju, ja. Tur bija viena tāda situācija, mēs paņemam bišķi augstāk. Tur bija viens jauneklis. Bija jauneklis no 9. panta. No 18. Bet kāds priekšnieks viņam jautāja, labo mācītāji, ko man jādara, lai es iemantotu mūžīgo dzīvību, bet ja es tam sacīju, ko tu man sauc par labu, neviens nav labs, izņemot vienīgi Dievu. Baušļus tu zini, viņš tur noskaitos baušļus, nebūs zakt, nebūs paniekties liecības, atbildēja, to visu es turējis no mazotnes. Kad es to dzirdēju, viņš teica, vienas lietas tev vēl trūkst, pārdod visu, kas tevi pieder un izdala to nabagiem. Vārds sakot, cilvēks bija iekritis 3. grēka mezglā, atkārībā. Tas bija ieteikums, tā nav prasība. Tas nenozīmē to, ka jums tagad visiem, kam ir daudz mantas, tagad visi jāpārdod. Tas ir ieteikums. Prasība un pavēle ir vienkārši negrēkot, vismaz kā minimums. Kā minimums. Vispār jau izklausās jocīgi. Nav uz grēks nedarīt. Kā minimums, Bet tas ir ieteikums. Tas tāpat kā par celibātu ir ieteikums, Tā nav prasība, likums, ka tev tagad viss jādzīvot celibātā kopā ar sievu, bet ieteikums. Ja tu gribi iet dziļāk ticības dzīvē, tas ir ieteikums, Dzīvot šķīstu dzīvi, patieties laulībā. Tas ir ieteikums. Tā, un viņam bija daudz mantas, ļoti daudz mantas. Acīm redzot, tik daudz, ka viņš bija pārņemts ar savu īpašumu. Viņš bija pārņemts, visu laiku kaut ko uzlaboja, viņam nebija miera. Izklausās, ka viņš bija pārņemts savu īpašumu. Viņš trīcēja un drepēja, ka viņa sēta nav sagāzusies, ka kāds nav ielavījies pa kluso. Viņš tur viss ir tādā uzvilktā pozīcijā, tādā stresa stāvoklī, jo toreiz jau nebija tā apsardzes firma, kur viņš varētu mierīgi samaksāt par apsardzes firmu, stresoja, tur sargā viņa īpašumu. Tur toreiz tāda apsardzes firma nebija apsardzes zirdziņi, iespējams tāda žipērīgi zirdziņi. Tas tā būtu jocīgi, bet toreiz nebija, Bet mūsdienās nav labāka situācija. Mūsdienās cilvēki tāpat streso. Likumā kaut kādi izmaiņi notiek, vai man tā īpašums, man tur meši, man tur ir platības, ko man darīt, kā es tur visu samaksāšu, alga maza, tur ir dārgs, un tur viss streso. Tā kā atbrīvojas no kaut kā, nedzīvo tādā ķēdē, kas sunīts pie ķēdes, atbrīvojas, Protams, tas nav likums, bet tas ir ieteikums. Tev pašam būs vieglāk dzīvot. Un te bija tas teiciens, jo vieglāk ir kamelim ieiet savu ratatas aci, nekā bagātām ieiet Dieva valstībā. Un tad tie dzirdēja, un tad bija jautājums tīroļis, kas tad var izglābties, ko lai dara. Un tad Dievs saka, kas cilvēkā nav iespējams, tas iespējams Dievam. Var sakot, kas ir iespējams, tur ir citā tulkojumā, pētīja par to iespējams, Iespējams, tur bija baigi interesanti, kur man tie tulkojumi. Tulkojums es atstāju citā vietā. Labi, tur tulkojums ir tāds, kad no vienas puses tev ir jādara to, ko tu vari darīt. Un ja tu saki, ka tu neko nevar darīt, tad vienkārt nav labi, jo kaut kāds gribspēks ir. Jo, ja tu neko nevarētu darīt, tad tu arī nevarētu pagrēkot, bet tu skrien uz veikala, naktī vai vakaros aktivizējies ar spēku, un skrien pie leduskapja, vienai daļai tāda problēma ir. Vārds sakot, te ir ideja tāda, tas, ko tu vari izdarīt maksimāli. Cilvēks saprot. Jocīgās lietības, tas ir labi. Mums ir jādara tas, ko mēs varam izdarīt. Ko mēs varam cīnīties, mēs visi varam cīnīties ar savām nepilnībām, grēciņiem, atkarībām, baudām, kuras mūs verdzina, visa veida baudām. Kaut kādas lietas mēs varam darīt, un nesakiet, ka jūs to nevarat izdarīt. Pats slims cilvēks, kurš ir nekustīgs gultā, var daudz ko izdarīt. Atcerieties, kā bija tas... piemēram, invalīds, viņš ir nekustīgs palielam, viņš sēž invalīda ratiņos. Un liekas, ja jau viņš neko nevar izdarīt, tad jau viņam arī nevajadzētu grēkot. Un
Un tā viņam vajadzētu būt tik svētam, ka vienolīt ratiņu pabrauc garām visu dziedināt uzreiz, ja? Bet tā nav. Pat nekustīgs cilvēks slimības gultā, viņš bieži vien fantazē, sapņo, slinks, meklē baudu, meklē labāku ēdienu, ja? Man vajag sautētas dārziņas, es nēdu, man vajag sautētas, man vajag, lai tur būtu vairāk pipariņu, tad man te vajag saļotnes, man vajag, lai vairāk pipariņu, sākās kaut kāda izvēle, kaut kāds kaprīs, ja? Pat slimiem cilvēkiem tieši tā ir. Kas tāds ir? Ko tu viņi svēti, ka viņi nekustīgi? Nē, viņi var izdarīt visu, lai nebūtu tik kaprīs, lai nebūtu tik izvēlīgi kādā veidā. Es jau teicu pašā sākumā, ja? Viena lieta sevi ieraudzīt kā absolūti nederīgu, ja kā Ēlas kandidātu, tāpēc, ka ja tu to sevi neieraugi, tev būs grūti sevi aizliegt. Jo kur tu aizliegsi, ja tu neredzi maršrutu, kurā brīdī tu sevi aizliegt. Ja tu redzi, ka tu esi nožēlojams cilvēks un neatbilst Dieva standartiem, tad tu soli pa solim, tie mani problēma, un soli pa solim, kā bija tālēn rakstīts evaņģēlijā, ja? Lai kalni pazeminās, kā tur bija kalni pazeminās, ielēs paaugstinās, ja tur ūdeņiem pielēs, kā tur tā tālēn bija rakstīts, ja tur bija tas, jo Dieva valstība tūklāt pienākus, ja? Līdz ar to izlabojiet ceļus priekš Dieva valstības. Un, ja tu esi slimības gultā, ja tev ir visādas, tāds, teiksim, veselības problēmas, arī tev ir iespēja piedzīvot pestīšanu, arī tev ir iespēja paklausīt Dievam, pat ja tu esi slimības gultā. Un, ko es ar to gribēju pateikt? Šitas ir tas vārds, es tā kā baigi paplašināt to pateicu, ka ir lietas, kuras mēs varam iespēt, kuras mēs spējam. Ir lietas, kuras mēs nespējam. Un tad, kad mēs cīnāmies ar grēkiem, tad mums ir tas sauciens pēc Dieva palīdzības, ko es teicu, un par to, kas ir romiešos rakstīts. Ik viens, kas piesaukas tā kunga vārdu, taps izglābts, ja? Tev ir sauciens, tev ir darbība, tev ir aktīva ticības parādīšana gara pasaulē un sev. Tā, ka tu cīnies ar saviem grēkiem, tā, ka tu esi grēka nožēlā, normālā, pilnvērtīgā grēka nožēlā. Un tas to ir, jo tas arī to nozīmē, ja? Kas cilvēkiem nav iespējams. Cilvēks nekad nezinās, kas viņam ir iespējams, kas nav, ja viņš neko nedarīs. Un tad, kad mēs esam cīņā, tad, kad mēs esam grēka nožēlā, tad mēs saucam uz Dievu. Dievs palīdz, es ar to netiek galā, dod man gudrību, un tu atkal cēlies, pat ja tu krīti 10 reizes, varbūt kādu 2 gadus krīti, tu cēlies Dievs, un es tak ticu tevi, es paļaujos uz tevi un palīdz, dod man gudrību. Un Dievs tev palīdzēs, ja tev ir īpašuma problēma, kā šitajā raksta te no tam jauneklim, ja, priekšnieciņam. Ja tev ir īpašuma problēmas, Dievs palīdzēs. Kādā veidā? Prakse pierāda un parāda, kādā veidā Dievs palīdz. Mēs visi labi zinām, ka jāzvan policijai, ja, jo mūs apzaga. Dievs atļāva tevi apzagt. Acīm redzot, tu netiec ar sev galā, Dievs nāk palīgā. Tāpēc labāk brīvprātīgi aizliegt sevi, nepiesieties pie zemes lietām, pie īpašumiem, veselības un vienalga, kas ir. Jo visās negācijas, kas notiek uz pasaules, tas ir tevis dēļ. Dievs tam atļauj notikt, lai tu nebūtu pielīmēts, neiemīlēt, nebūtu pielīmēts pie zemes lietām. Un ko vēl pieredze rāda? Aplaupīja nodoklis ir tāds, ka nevar samaksāt, un Dievs principā nāk tev palīgā, atbrīvoties no visas kravas, lai tu ieietu Dieva valstībā. Ja? Izklausās dīvaini, es saprotu dīvaini, jo tā neviens nesludina, jo visi sludina, lielākā daļa kristīgā pasaules sludina. Dievs tev sveitīs, apsveitīs, apsargās, un tu būsi tik laimīgs un cietināts, bet prakse kaut ko citu parāda. Kāpēc? Tāpēc, ka tāda sludināšana, ka tu gribi izņemt ciešanas ārā, gribi izņemt grēka nožēlu, gribam tikai sveitības, tāda sludināšana ir nepareiza un aplama. Viņi vienkārši ir aplama un nebībeliska. Pasties pirmos gadsimtus, kā ticīgie redzēja daudzas lietas. Mēs redzam savādāk. Mēs gribam pirmās klasītes atstāt, uzreiz iet vidusskolā. Ja? Pirmās klasītes nevajag, kāds tur cīņas, galvenais ir ticība, ja? Galvenais ir aktīvas dzīveslietas, tur sludināt, tā es domāju, ja? Kā mūsdienās māca. Nē, galvenais ir aizliegt sevi. Tik vienkārši. Galvenais ir pienes atgriešanās augas. Galvenais tas, ko tu vari izdarīt. Un turpināt neatlaidīgi paklausīt Dievam visās lietās. Pēti sevi, studēj sevi. Kā Timotejā rakstīts 16. pantā, ja? Iedziļinies sevi un mācībā, un to mēs arī darām. Iedziļinies sevi un mācībā, tu izglābsi pats sevi un tos, kas tevi klausīsies, tu būsi par svētību. Tas to arī nozīmē. Tā, kā es teicu, Mateja 19. arī paskatīsimies, Mateja evaņģēlija 19.
Jā, es teicu par Mateju. Nē, neteicu, es teicu Mūzus, jā. Mateja evaņģēlijā arī tas pats ir 19. nodaļa 26. pants, jā, tur ir tas pats. Jo, ja mēs paņemam burtiski, ka cilvēks nespēja nenieka, tad mēs principā nicinām Dievu pēc būtības. Ja mēs paņemam burtiski, ja cilvēks ir ko nevar, jā, un tu esi bezatbildīgs, principā tas ir baigi nepareizi. Jo tas sanāk tā, ka tu nicini Dievu, kā Dievs iedod baušus, lai tevi kaitinātu, lai tevi novest līdz valkvēlē. Apmēram tā izklausās. Kas tāds ir? Bet tad Dievs ir tik dumšs, lai, es nezinu, tas vispār trausmīgi tas skan, jā. Viņš iedod baušus, kurus cilvēki nevar pildīt, vai negrib pildīt, vai nevajag pildīt. It kā Dievs teikt, nepildīt baušus, galvenais ticēt uz mani. Nav nekur tā Bībelē. Visur ir kontekstā, ka tu paklausi Dievam un aizliec sevi un praktizē krustu dzīvi. Un ja tu neredzi maršrutu, kā tu vari to praktizēt? Ja tu neredzi savus grēkus, ja tu aizmirsti savus grēkus, kā tu vari iet uz Dieva valstību, ja tu maršrutu neredzi? Jo Dieva valstību iemanto tikai tie, kas dzīvo grēku nožēlā, kam ir nemetīga cīņa un ir pateicīgi Dievam par visu. Un kad tas notiek, jāpasakās Dievam paldies, ka tev ir maz dēla, ka tu esi nabags. Jāpasakās Dievam paldies, ka tu esi slims un nevarīgs. Jāpasakās Dievam, ka tev vispār nekāda īpašuma nav, ka tu esi brīvs kā putns. Jā, ir jāpasakās obligāti, jo viņš gādā un rūpējas par tavu dvēseli. Mēs tā to nesaprat, mums ir grūti to tagad saprast, kāpēc tik būtiski, lai mēs nepieralīmējamies pie pasaules, kāpēc tik būtiski būt brīviem no Dievu svētībām. Ja domājies, Dievu svētībām, tev jābūt tāpat tēt laikā brīvām. Tāpēc, ka ir pirmais balsas, visu pirms ir Dievs, un tad tuvākais. Jā, lai tu esi brīvs, ka tu mīli Dievu neatkarīgi. Ir tev tā manta, nav tev tā manta, mums jābūt tieši tik brīviem priekš Dievu. Pat ja nekad nebūs tev nekas daudz, kas nebūs. Jo Dievs saka, bēdas jums bagātie, jo jūs raudāsiet, ja? Bēdas, kas priecājās, jūs raudāsiet. Bēdas jums, kas esat pašapmierināti, jūs būsiet izsalkuši, ja? Lūkas teica, kāpēc? Tas ir, kad cilvēks pieķerās mantai, viņš ir alkatīgs, viņš ir tāds. Kāpēc viņš ir alkatīgs? Kāpēc viņam tā manta vajadzīga? Lai varētu pagrēkot. Pirmajā grēciņā vēdē pagrēkot, otrajā meitenes daudz, ja? Un meitenēm tur pieprasījums, ja rindā stāv, visi grib precēties, un es tur ģērbjos un atdziļu, un tur viss tas ir, ja. Cik slēpti, viss tas ir tik slēpti, ja, mankārība, ko izdara. Jo nevēl saka, visu ļaunumu sakni ir mankārība, ja, mēs to zinām. Un tā, labi, ejam vēl tālāk uz priekšu, Mūzus 27, 5. Mūzus 27, un tur ir rakstīts tā 26. 26. pants. Nolādēts, kas netur šīs bauslības vārdus. Man viens nav nolādējis, bet tad, kad tu nedzīvo pēc Dieva gribas, jau esi nolādēts. Tad, kad tu nepaklausi Dievam, jau esi nolādēts, ja? Te rakstīts nolādēts, kas netur šīs bauslības vārdus un kas tos nepilda. Un visa tauta, lai saka āmen. Tas ir vecajā derībā. Jā, te ir tāds, jā. Un vēl, baigi garais ievads sanāca, tas jau bija tikai ievads, jūs neatslāpināties, tas tāds ievads sanāca. Turpināsim garīgo cīņu 20. nodaļu. Raksturs bieži vien nav no mums atkarīgs, ja? Raksturs. Jo te viss ir ļoti saistoši, ja šī evaņģeliskā mācība, visu laiku ir saistoši. Tā, ka mēs bišķi mazliet, daudz mēs soli pa solim, jā, iesim to ceļu, jā, šo ērkšķēno ceļu, šo šauro ceļu, tā laikam jāsaka pareizāk. Es te mazliet tas ievadu kādu pastiet. Lūk, garīgā cīņā, jā, mums visiem kaut kāda rakstura iezīmes, visiem. Un tas ir normāli, bet nav normāli, ja mēs to neiegrožojam savus rakstura iezīmes. Redz, cik strauji pārgājus citu tematiku. It kā jau pa vienu to pašu runājam, bet mēs analizējam šo te 20. nodaļu.
Katram mums ir raksturs, un ja mēs neko nedarām ar savu raksturu, neko nedarām, tu zini, kā cilvēkam bieži, kā jau pirms tam arī minēju, ir tāds bezatbildības. Ko es varu darīt? Tāds es esmu, es esmu valdonīgs, es aizvilstu dusmās bieži, es esmu tur vēdera atkarīgais, ja man tur tā, es esmu piepams, ja man visu laiku jāpērk pikses lielāks, platāks, ja. Tāds man raksturs, Un iedomājies tiesas dienā pateikt, Dievs, kas man tāds raksturs, ko es tur var izdarīt? Kāds iztīsies? Kas tāds ir? Tev pat neticīgi cilvēki, kas Dievam netic, viņi saka, uz diētas, sportu, kaut ko dari, bet man jau tāds raksturs. Un tad tāds pončiks staigā, mucīni uz divām kājām. Tātad visi rasmēdi ir apvainojusies uz manis, apvainosies no ko lai dari. Kādam jau tas ir jāpasaka, ko tu tur izdarīt. Tu teiksi, bet man ir vecums lietas, kāds tur vēl sports ir. Kāds sports? Nē, vakaros pie leduskapa. Es jau tā mazēdu. Tad ēd vēl mazāk. Ej ar kājām vairāk, ietaupīs benzīnām vismaz. Bet es jau vecs, es jau nevaru vairs tā sportot. Ja? Bet kādam jau jāsaka, un kur to vislabāk izdarīt? Protams, baznīcā, tāpēc, ka Dieva vārds māca mums atbildību nest. Un tagad teiks, tu netiesā citus, aizslēpties, gribām aizslēpties. Dievs, tu arī man tiesā, ja pats teici netiesā citus, ko tu man tiesā, tā aizslēpties. Bet tās lietas ir jārunā, tāpēc, kur apspīd gaisma. Tur ir cerība, ka būs gaisma. Cilvēks izies no tumsas ārā. Kas mums tur ir? Pulkstenis daudz, nekas paciešamies, redzēs. Tur jāparunā labi. Par raksturu īpašībām, ir jāieliek robežas savām raksturām. Iespējams, ka man arī visticamāk, nebaidoties sakiet, ko es kaut ko nepareizi daru, es pie tā piestrādāšu, ieklausīšos, kā minimums ieklausīšos, un tas jau ir daudz, manuprāt, Tātad, ko darīt jau ar savu raksturu, Modrība un dedzībai jābūt. Modrībai un dedzībai. Ja tas iztrūkst, tad mēs iekrītām ātrsirdībā, trešajā mezglā loģiski arī. Iekrītām ātrsirdībā vārdos, gan darbos. Iespaidojamībā iekrītām, ka mēs iespaidojamies no daudzām lietām. No filmas, iespaidojies, un tu nevar aizmirst kaut kādu filmu pasaulīgu, Kas tas tāds ir? Tad, kad iztrūkst dedzība un modrība par savu dvēseli. Bārdzība. Viņai ir jābūt sevišķi pret grēku, Un jārunā pretī visām grēcīgām tieksmēm. Un jātusmojās uz grēku, nevis uz cilvēkiem. Jātusmojās, un nevis to, ka tev valga maz dusmoties. Kas tās dusmas ir aplams, viņas ir nešķīstas, netīvas. Bet ja tu dusmojies uz saviem grēkiem, viss ir kārtībā, tad ir cerība, ka tu atgriezīsies, Ierobežojam sevi. Protams, uzreiz mums nesanāks ideāli, bet soli pa solim ierobežojam sevi, cīnāmies, dzīvojam grēku nožēlā, Ietiepība, un tur ir daudz visā tādi punktiņi, kur mēs varam, galvenais jau, ka mēs to redzam, kur mēs varam ierobežot savu raksturu. Zinām savas vājās puses raksturā, ierobežojiet sevi, un Dievam tas būs tīkam. Un Siraks, tas ir no pilnās Bībeles, viņš māca 7. nodaļa, kur te bija, 7. nodaļa, 15. pants, viņš saka, iemīliet krūtības, iemīliet ciešanas, kāpēc? Jo tās ir tās lietas, kas palīdz sev aizliegt. Iemīlēt. Un ja tu iemīlēsi, tu būsi automātiski drosmīgs. Tev nevajadzēs no sevis drosmi izspiest, tāpēc, ka tu būsi tik brīvs, ka tev ir vienalga, ka tur kādas grūtības tev piemeklēs. Tu būsi brīvs cilvēks, tu pilns paļāvības uz Dievu. Un Siraks saka, iemīliet grūtības, iemīliet šos nērtos dzīves kaut kāds smagumus. Tā. Kaut kur vajag samazināt savas nepilnības, kaut kur vajag palielināt, kaut kāds rakstura iezīmes. Strādājam pie savām dvēselēm. Tas ir tas darbs, ko Dievs piedāvā. Viņš aicina ikvienu strādāt savā vīna lauka dārziņā. Tas ir mūsu dvēseles. Ar to ir jācīnās, mēs nevaram būt bezatbildīgi. Dievs man tā radīs. Es pončiks piedzinu un tāds arī nomiršu. Nē, tā nedrīkst būt pēc Bībeles kategoriski.
tev ir kaut kas jādara. To es zinu, ka ir cilvēki pilnīgākie, kauli lielākie, bet viņi var būt stalti kā prieži, ja tu dzīvo pēc evaņģēlija. Jo mazāk, izklausās. Labi, es neizplūdīšu tur tajā. Es gribu nobeigt ātri, es saprotu, es ilgi paņēmu laiku. Un šīs visas lietas cilvēks nespēja izdarīt, ja viņa griba nav pārņemta ar Dieva žēlastību, jo mūsu gribai ir jābalstās Dievā, mūsu gribai ir jābalstās Dieva vārdā ticībā, un šī griba dara brīnums. Mēs spējam mainīt savu dzīvesveidu, pakļaujot sevi evaņģēliskiem bošiem. Tik vienkārši izklausās, bet darbos tas nav vienkārši, ticiet man. Daudzos gadījumos būs izmisums un grūtības, bet tāpēc tas ir šaurais ceļš. Un tas ir garants, ka Dievs tev nosargās visam, lai kā tev tur īpašumu būtu, vai veselība, vai tavu dzīvība tiks pasargāta un svētīta. Tieši caur to, ka tu paklausi nemitīgi Dievam, dzīvo grēku nožēlā, kad strādā pie savu raksturu, strādā pie savas dvēseles, pie savas sirds. Un Dievs garantē svētību, ka no manas rokas neviens tevi neizrauc. Neviens, ne nabadzība, ne grūtības, ne problēmas, nekas ar nosacījumu, ja tu paklausi nemitīgi Dievam. Jā, grūti, ceļš ir šaurs, nav viegli, bet ja tu nemitīgi pie tā strādā, tev ir garantija. Gan par tavu dzīvi, un viss, kas ar to saistās, jo Dievs teica, nav neviens, kas manis dēļ atstātu visu un sekotu mani, visu atstātu. Ja mēs cenšamies atstāt visu šo bagāžu, šo grēcīgo bagāžu, Dievs dod garantiju, ka tu tiksi pasargāts, un tavu mašīnu, kur tu nopirki vakar, viņi būs svētīti. Viņi nesalūzīs tik ļoti. Galvenais paklaus Dievam, lai pirmais bauslis tavā dzīvē vienmēr visos apstākļos paklausīt Dievam. Caur puņķiem bieži vien, caur sakostiem zobiem. Tie, kas ir praktizējuši krustu, viņi sapratīs, ko es tikko pateicu. Tas dod garantiju. Tā. Un mums ir vienmēr, ja kāds to ignorē, tie svētie saka, tie ir akli un neizglītoti. Labajā. Pat ja viņi ignorē to un dara labas lietas, viņi ir akli un neizglītoti. Vispār skarbi izklausās. Ja viņi ignorē Dieva paušus, ja viņi ignorē sekošanu Dievam, grēku nožēlu, viņi saka, es jau tāpat neko nedaru, man tā ticība nevajag, man jau nav jāspriež uz baznīcu, un tur sākās simtiem attaisnojumi, Viņi ir akli un neizglītoti pēc Dieva vārda. Tā to saka svētie. Tas nav tas, ko es te izdomāju, es vienkārši balstos uz tiem faktiem, uz šo apstulsko mācību. Tāpēc mēs studējam, konstruktējam katru reizi, pat uzsiņai šo garīgo cīņu. Grēku nožēlu, kas tāds ir. Ja tu negribi būt uzvarēts ar pasauli, iemīli grūtības smagumu, to iesaka Siraks, kā jau teicu. Tas ir kā pamats garīgām cīņām par sevi. Un Dieva miers iemājos tevī. Tik vienkārši izklausās. Atliek mums tikai to visu praktizēt. Labi, nenogurdināšu jūs, neaizkavēšu jūs dārgo laiku. Labi, paldies par uzmanību.